Studijā jaunās konservatīvās partijas premjerkandidāts Jānis Bordāns un jautājums uzdos dienas biznesa žurnālisti Jānis Goldbergs un Māris Ķirsons. Un mūsu tad, pirmais piedāvājums ir mazliet paraudzīties uz šīs dienas ainu no vēstures viedokļa. Taktiskajā situācijā par inflācijas līmeni un rādītājiem procentos pēc pagājušā gada mēnesi. Pēdējais ir jūlijs, kur mēs redzam eirozonas rādītāju 8,9% vidējo eirozonā inflācija un 21,3% Latvijā. Otra aina ir par Latvijas demogrāfiju, kas mums pēdējos 20-32 gados tad nav spīdoši un tam ir sekas. Un arī jautājums, kā mēs to varētu mainīt, labot vai ko darīt, lai tā nebūtu, lai mēs būtu vismaz neizmirstoši, lai mums būtu tā nulīta kaut kad, kaut kādā pārstāmā laika periodā. Un, protams, vidējā termiņā ir saistīts ar šo te jautājumu Latvijas pamata drūpi, ja vienkārši darbinieku skaita izmaiņas uzņēmumos, kas redzams, ka iet uz leju, gan valsts uzņēmumu, gan kapitāla sabiedrības, gan privātie, kopējais skaits paliek mazāks, tad nu, mēs iekasējam no tā seko arī tā iekasējumība, jo cilvēki jau ražot uz tu naudu, ko mums vajag. Nu, un līdz ar to ir arī paprognozēt, kur tad mēs ņemsim tos cilvēkus, kas strādā tieši un kādā veidā tas varētu mainīties un kāpēc viņi ir varbūt zuduši mazliet paskaidrot. Pēdējie divi gadi ir krasi redzams, ka samazinās darbinieku skaits. Un tad pirmais, ko es aicinātu, varbūt jau balstoties uz jūsu programmu, tā kā skaitļi jau arī noteikti iepriekš ir zināmi, paprognozēt un pasapņot, kā tas būtu, un tad aicināt arī stāstīt, kā, ko jūs konkrēti no savas programmas izejot, kā, kāpēc tādas ir šīs jūsu prognozes vai zīmējums. Paldies. Pirmkārt, nu, man jāprecizē, ka mūsu nosaukums ir partija konservatīvie kopš šī gada pavasara. Un troši vien, ka man varbūt vajadzētu iezīmēt nedaudz iemeslus, lai mēs saprastu, kāds ir risinājums, kāpēc ir tieši šāds stāvoklis un kāds ir risinājums. Tas ir cieši saistīts. Neapšaubām iemesls ir, tad iemesls par Latviju izmirst par iedzīvotāju skaita izmaiņām un arī Latvijas pamati drūp jautājums. Nu, vispirms tās ir okupācijas sekas. 50 gadu okupācijas un Latvijas saimniecības transformācija par faktiski koloniālas lielvalsts tādu koloniju un pēc tam no atbrīvošanās no tās arī ir tās rezultāts un sekas un iemesli, kāpēc mēs esam atpalikušā stāvoklī salīdzinot ar Dāniju, Somiju. To it kā neviens neapšauba, bet mēs bieži vien par to aizmirstam un nu, kaisot pelnus paši sev uz galvas iedzīvotājiem, valdībai, viens otram un tam līdzīgi neņemam to vērā šo apstākli, bet tas ir būtisks. Mēs tieši šonedēļ valdības sēdē ziņoju par tādu ziņojumu par okupācijas seku, okupācijas kaitējumu nodarītojumu kaitējumiem. Un šie aprēķini, ko mēs gatavojamies cits starp piestādīt arī vienlaikus ar Ukraina, ko tā teiks, nu, piestādīs okupētāju valstī neapšaubām. Tad šis viss ir no tā izriet. Nu, kāpēc? Piemēram, ļoti skaidri redzam, tiešām jums skaidri statistikā iezīmējās, kurā gadā parādījās iedzīvotāju skaita kritums. Un visās komponentēs, gan dabiskajā pieaugumā, gan migrācijas saldo. Cilvēki pirmkārt sākotnēji, tas bija dzimstības samazināšanās, bērni nedzimst pārsvarā tad, kad ir neskaidra situācija, kad ir nestabilitāte. Un tas rada tālāko dzimstības bedri, jau nākamajos gados, teiksim, arī darba spēka bedri pēc 20 gadiem, kad šie bērni būtu sākuši strādāt. Viena daļa no Latvijā apmetušamies cilvēkiem aizbrauc atpakaļ uz Padomju Savienības teritoriju. Viena daļa, kā 200 tūkstoši armijas sastāva izbrauc no Latvijas, un arī tas droši ir tajā statistikā.
Un sākot ar 90. Gadu vidu, ja nemaldos, tuvāk 2000. Gadiem sākās masveida migrācija uz Eiropas Savienības valstīm, jo tur pavērās, tad balstījās uz trīs nu, brīvībām, uz kapitāla brīvību un uz pamatā uz un iedzīvotāju pārvietošanās brīvību. Un tajā brīdī, kad algas un dzīves līmenis valstīs, kurām nav robežu, ir krasi atšķirīgs, iedzīvotāji tad pārceļas, kā es minēju, viena daļa pārcēlās atpakaļ uz impērijas centru, un otra daļa pārcēlās tur, kur ekonomiski izdevīgāk apstākļi, kas arī... Un vēl bija situācija, ka Latvijā bija radīta kolhozi, kas faktiski iznīcināja to lauksaimniecības struktūru, kāda ir dabiska Latvijai, un kamēr tā atjaunojās, un šobrīd tā pamazām varam teikt, ka atjaunojas un nostājas tāda, kādai Latvijā varētu būt, bet ir prasīti 30 gadi, tikmēr darbaspēks, kurš bija pieredzis iet uz darbu, Un strādāt, nevis saimniekot patstāvīgi, viņi arī lielā mērā šobrīd atrodas arī nu, Īrijā un citās valstīs, kur viņiem piedāvā šāda veida darbu, un viņi var pietiekami labi nopelnīt, un es nevaru pārmest neko tiem cilvēkiem, kas tur aizbrauca un lielā mērā arī faktiski palīdzēja Latvijas ekonomikai, jo viņi šo naudu sūtīja atpakaļ. Tas ir izskaidrojums mūsu šīsdienas stāvoklim. Un arī vēl viena lieta par cita veida kapitālu, nevis lauksaimniecības, piemēram, tāda mūsu zinātne, rūpniecība, tas arī bija pakļauta PSRS militārajiem vajadzībām lielā mērā vai PSRS ekonomikai. Un kopš 45. Gada Latvijas rūpniecība sāka, no 45. Gada sākot, viņa sāka atpalikt no tās līmeņa, kādā viņa bija. Un šobrīd mums tas ir strauji jāpanāk. Un tad ir jautājums, vai tās valdības, kas 30 gadus strādāja, pietieki mātri, kā saka, skrēja, lai panāktu. Un, jo mums ir, ja tev ir jāpanāk kāda attīstība, tad tev ir daudz ātrāk jāskrien. Un te var teikt, gan bija ir pozitīvas lietas pa šo laiku notikušas, un mūsu rūpnieki, intelektuālā darba veicēji, mūsu zinātne ir centusies un darbojasies, un to darījuši. Taču vienlaikus šajā posmā apmēram 15-20 gadus notika privatizācijas procesi, pārējo uz tirgus ekonomiku, cilvēki mācījās strādāt tirgus ekonomikā, jo šeit Latvijā negatavoja tirgus ekonomikas profesionāļus un menedžerus. Un mēs esam šobrīd nonākuši punktā, kad mēs varam manā ieskatā ar pareizu politiku, ar tālredzīgu politiku, kompetentu un nekorumpētu politiku, mēs varam sākt droši pietuvoties Eiropas Savienības citām valstīm. Konservatīvie, tagad es pie programmas jau minēšu, tieši šajās vēlēšanās ir norādījuši, ka mēs esam izstrādājuši mūsu plānu, nosaukuši to 10x10, kas nozīmē, ka 10 gados Latvija sasniedz tādu līmeni, kāds ir 10 vadošajām Eiropas Savienības valstīm. Un atgādināšu, ka 1938. Gadā, tieši pirms okupācijas, Latvija bija tieši 10. Vietā IKP jomā. Mm-hmm. Nu, tad aicināšu varbūt nedaudz kaut kā to raksturot ar skaitļiem, kas nu mums ir šeit izvēlēti par pamatu, bet noteikti pats pēc tam varēsiet piekomentēt citus skaitļus vai citus pamatojumus, kas to visu jūsu sapni parāda pilnībā. Jā, manuprāt, es varētu sākt ar šīm demogrāfijas jomām, jo mēs arī vispār konservatīvie savu plānu ir nu, tātad balstījuši uz trīs pilāriem – drošība, ko mēs tā apzīmēsim vispirms – drošība, nākotne un vērtības. Drošība, protams, šobrīd saistībā ar nu, atsākušos Krievijas agresiju, ko tā varbūt 20 gadus gatavoja un šobrīd ir krasi uzsākus, mums ir pirmā vietā, bet ne tikai drošība militārā ziņā, bet arī iekšējā drošība, ļoti ielaists jautājums, un sociālā drošība. Un tad nākošais ir nākotne, un ko nākotne ietver? Tas ir labu izglītību, mums jāpanāk ir jābūt tādai pašai izglītības līmenim, kā tas ir Somijā, un mums jāpiemērojas tieši viņu stratēģijai, taktikai un arī mācīšanas pamatprincipiem, un mēs tam varam pietuvoties.
Un mums ir arī jāveicina visas, visa uzņēmējdarbība, kas saistīta ar augstām tehnoloģijām. Un vēl mazās valstis, teritoriāli un iedzīvotāju skaita ziņā mazās valstis, konkurētspējīgas ir tieši tajā jomā, kas saistīts ar efektīvu valsts pārvaldi. Ja mēs nostabilizēsim un izveidosim efektīvu valsts pārvaldi, proti, mēs varam ļoti ātri komunicēt. Ja, katrs var bez mazo ar prezidentu un ministru komunicēt ļoti īsā veidā, un arī ministri viens ar otru to dara, ne tā kā milzīgās valstīs. Tas padara par iespējamu, ka investoriem šeit ir izdevīgi investēt, jo viņi var ātri sasniegt savu efektivitātes rezultātu. Mēs jau redzam, 2020. Gada tātad atzīme attiecībā uz migrācijas saldo, tā tuvojas nulei, un tas var pagājušo gadu, man 19. Gadā, ja nemaldos, pirmo reizi parādījās jau, ka tas migrācijas saldo pat ar kaut kādu pluszīmīti. Es tur saskatu tādu ilgtermiņa darbu pie tā, kāpēc tas parādījās, jo Latvija patiešām sāka pielīdzināties nu, parastām Eiropas Savienības valstīm. Latvijā sāk atgriezties cilvēki, kas ir ieguvuši izglītību un tie atrada darbu Latvijā. Un es varu teikt, man pašam ģimenei ir tāds piemērs tieši tāds. Un jaunieši saskata iespēju Latvijā arī palikt un strādāt, proti braukt mācīties, mācīties gan Latvijā, gan ārzemēs, un tad veidot uzņēmumus Latvijā. Piemēram, konservatīvie šīs saimas laikā ierosināja, izstrādāja un arī kopīgi ar koalīciju pieņēma likumu par jaunu uzņēmumiem, ko starptautiskās aģentūras kā Bloomberg ir atzīmējušas, ka tas ir pasaulē labākā likumdošana jaunu uzņēmumiem. Un arī varu no prakses pateikt, ka patiešām sastopoties ar uzņēmējiem un tieši biznesa vidē, ja viņam saka, mēs no Latvijas, viņi tā, aizdomājās tā, ar ko viņam Latvija saistās, jūs nu pat pieņēmāt labāko startup likumu. Visas šīs lietas neparādās nu, kā saka, vienā sekundē, bet faktiski pāris gados uzņēmēji to ļoti labi jūt, un viņi skatās, kur iet. Vēl viena lieta ir ļoti svarīga, kas saistās ar galveno ekonomikas motoru Latvijā, kas ir Rīga un Rīgas aglomerācija. Rīgā 10 gadus bija ārkārtīgi neveiksmīga, neefektīva un galvenais korumpēta valdība tieši Rīgā. Un Rīga atdeva visas savas dabiskās priekšrocības saviem kaimiņiem, Tallinai un Viļņai, un pat Viļņai, man jāsaka tā, kur atrodas tālu no centra un purvos. Un tikai no tā, ka Lietuvā nebija šādas korumpētas un valsti nelojālas pilsētas vadības un pat Kauņa apsteidza investoru piesaistes ziņā. Mēs esam labojuši šajos tieši šīs saimas un šo vēlēšanu gaitā šo jautājumu. Un ja, tas, ja šī attīstība tā turpināsies, tad pamazām Rīgā arī varētu veidoties par efektīvu investoru piesaistes centru, lielāko metropoli Baltijā. Un tas viss radīs iespēju, ka Rīga kļūs par tādu uzņēmumu, štābu uzņēmumu headquarter. Ja. Es ceru, ka arī Rīgas tas iedzīvotāju skaits samazinājums, tad jūsuprāt varētu pārlausties uz atpakaļ, ka Rīgā iedzīvotāji paliek vairāk. Es gribētu minēt to, ka Rīgu nevar, nu, manā uztverē tā administratīvā robeža, ko mēs šobrīd saucam Rīga, tā ir tāda nu, vienkārši uz kartes uzzīmēt robežu. Nu, vēlēšanas notiek, ja tur administratīvi. Bet teritorija faktiski ir jāskata. Rīga tā ir arī Ķekava, Jūrmala un Ādaži. Un tā ir viena aglomerācija. Šeit iedzīvotāji ir koncentrējušies. Mums nevajag to noniecināt vai kaut kādā veidā mēģināt, kā saka, iznīcināt to, kas dabiski ir veidojies. Ekonomika tā attīstās. Tas tikai ir, taču tas nenozīmē sliktas ziņas reģioniem, jo reģionālā attīstība veidosies tādā veidā, ka Rīgas aglomerācija cilvēki kļūst turīgāki, un paldies Dievam, viņi kļūst turīgāki šeit Rīgas aglomerācija, nevis Īrijā, un pēc tam viņa investīcijas ies uz reģioniem. Vidzemē tas ir ļoti labi ir redzams, Vidzemē arī trūks darba spēka tādā kā Valmierā. Un, nu, aizdomīgi, ka tas ir uz Igaunijas pusi, manuprāt, tur ir kaut kāda saistība starp citu ar izglītības jautājumiem.
Jo tieši Vidzemē pirms, ja nemaldos, 200 un nedaudz ilgākiem gadiem, sākās un kļuva labākā izglītība nu, šajā vispār reģionā Skandināvijas un Krievijas un Vidzemē un Igaunija. Un es domāju, tas ir tieši tas, tās sakas likumsakarīgi, ka ieguldījumi izglītībā dod savus rezultātus pēc ilgāka perioda un arī saglabā ilgākā periodā. Tieši tas ir tas. Ja mēs salīdzinām ar Latgali, tad tur ir bijusi sliktākā izglītība, jo tā bija iekļauta Krievijas administratīvajā teritorijā impērijas laikā. Un lēnām pievelkas Latgali, paldies Dievam, bet tāpēc arī ir Latgalē nepieciešams attīstīt, arī saglabāt augstskolu jautājumus, arī izglītības. Bet nu, pamatā tas ir, kā, es, kā konservatīvi ir norādījuši mūsu, ja mēs runājam par investīcijām, kur ir nepieciešams investīcijas, tad nu, neņemot vērā to, ka mums ir tiešām jāiepērk vajadzīgi aizsardzības lietas militārās un policija jānostiprina, bet tieši, izglītība nav atsevi atrauta no ekonomikas, un ja jūs mani jautāsiet, es, protams, neesmu ar ekonomikas izglītību, un es mazāk varēšu manipulēt ar dažādiem skaitļiem, kas saistās ar inflāciju, nodokļiem un ekonomiskiem aspektiem tādā mērā, bet es skatos strateģiski, ka strateģiski izglītībā ieguldītais atmaksājas ļoti ātri. Diemžēl tā problēma ir tā, ka politiķi strādāt pieraduši ir īstermiņā. 4 gadi. 4 gadi ir maksimums, jo šī ir vienīgā valdība Latvijas 100 gadu pastāvēšanas vēsturē, kur ir nostrādājusi visu Saeimas laiku. Tas jau ir arī būtisks. Man kādreiz uzņēmēja pārmet, vai bija vērts. Var dažādi skatīties. Varēja mēģināt veidot citādas un labākas valdības un varēja rauties pie varas, kā saka, arī tajā starp parlamentārajā laikā. Bet mēs nodemonstrējām vismaz vienu stabilu lietu, ka krīzes laikā mēs valdība darbojās pēc noteikta vismaz arī plāna un sabiedrība varēja nu, redzēt to konsekvenci. Man liekas, tāpēc arī sabiedrība šobrīd novērtē, ka viņi gribētu saglabāt, nu tās priežam pēc aptaujām, gribētu saglabāt šo pašu valdību, bet, protams, ir ļoti daudz arī kritikas un norādes, kas būtu labāk darāms, un es domāju, ka to visu var īstenot. Jā, nu tad varbūt kaut kādu prognozīti var palūkt uz, teiksim, uz 30. Gadu, cik tālu mēs būtu tikuši, vai varbūt jāliek tālāks punkts, kad mēs pietuvosimies tai nulles līnijai, ievērojot jūsu cerības investēt izglītībā, saimniecības darbībā, kad mēs tiekam līdz, varbūt, ka var ātrāk, varbūt jau 25. Gadā mēs esam izlīdzinājuši to līniju. Es teikšu, es palikšu pie šī desmitgadu statusa, kā sakot ar rezervi, kā es minēju, ka mēs desmitgados varam panākt. Protams, pie efektīvi strādājot var ātrāk, vēl, teiksim, maksimāli. Ja tagad ir 22. Gads, ja, tad uz 30. Gadu mēs varētu nonākt pie tā. Ja mēs arī konsekventi īstenojam atbalstu ģimenēm, kas nozīmē atbalstīt ne tikai naudas ziņā sniegt pabalstus tiem, kam ir bērni, bet arī veicināt jauno ģimeņu stabilitāti, un mūsu programmā ir tas, ka mēs veicināsim mājokļu programmu jaunajām ģimenēm tieši, tāpatās radot šos labvēlīgos apstākļus, mēs varam arī daļu emigrācijas atpakaļ, kā sakot, atsaukt. Un viens no apstākļiem arī, lai cik tas nebūtu varbūt paradoksāli, bet tāds ir mans uzskats, ka viss, kas saistīts ar deokupāciju, gan pat šī okupācijas pieminekļa nojaukšana, divvalodības likuma izstrādāšana, ko es nu, šajās dienās nosūtīšu no Tieslietu ministrijas uz Saeimu un aicināšu pieņemt, ieskaitot arī tos okupācijas laika pieminekļu un vietvārdu nomaiņu. Arī tas viss radīs vidi, kad latvietim Latvijā būs sajūta, ka viņš ir savās mājās, īpaši, ja mēs runājam par šīs faktiskās divvalodības likvidēšanu, kas deva priekšroku cilvēkiem, kas
kuram patiesībā dzimtā valoda bija krievu, un es nebūtu negrasos viņus diskriminēt, bet es domāju, ka viņiem ir jālatviskojās, un viņi to ir gatavi darīt. Bet latviešiem nav jābrauc prom no Latvijas, tāpēc, ka viņi šeit nevar atrast darbu, jo viņiem pieprasa ne Eiropas Savienības valsts zināšanas. Ir fakti, ka cilvēki ar četru valodu zināšanu Latvijā nevar dabūt darbu, jo viņu krievu valoda nav brīvā līmenī, lai sarunātos ar tiem četriem klientiem pusgada laikā, kurus viņiem kas ir piedāvā. Nu, es vēl trešo reizi aicināšu jūs pie zīmēšanas darbiem, tā kā visus premjeru kandidātus. Tā, tas ir jāpieņems, labi. To zilo līniju aicināt turpināt, tā ir tā, jā, tā. Tas ir dabiskais pieaugums. Ļoti cerīgi. Un tā mēs uzbraucām, jau 25. Gadā mēs... Tā, ka šis, protams, ticamāk ir, ka kādu laiku es... Jā, tas izskatās ticamāk. No, tad vēl kādus gadus trīs mēs kaut ko zaudēsim no iedzīvotājiem, un tad varētu izbraukt, nu, viens no cerīgākajām jā, prognozēm. Jā, patiešām es zīmēju cerīgu prognozi, bet es domāju, pretējā gadījumā mēs nevaram, nu, tas tie visi ir pieņēmumi, Un mēs stādām savus pieņēmumus uz to, ko, kā to var sasniegt, ja nu, tiek pildīti tā programma, kādu mēs saskatām. Jā. Un nu, varbūt uzreiz var paturpināt to, tās darbinieku darbas, darbinieku skaita izmaiņas uzņēmumos, ņemot vērā arī to apstākli, ka ir divi Covid gadi, kas ir ar īpašu specifisku tādu, iezīmi, kad samazinājās 20. un 21. Gadā, kad tad 19. Mums ir 755 tūkstoši un 21. Gadā tikai 709. Nu, tas ir samērā būtisks kritums, kur tie darbinieki nozūd un vai viņi pēkšņi pēc gada parādīsies atpakaļ, vai tas ir tāds zaudējums, kas ar ko mums jārēķinās uz ilgstošu. Nu, darbinieku skaits ir, protams, saistīts arī ar demogrāfijas nu, statistiku, kā arī iespējams tas ir saistīts arī ar nu, darbinieku skaitu, piemēram, tajā pašā lauksaimniecībā. Mums darbinieku skaits ar vien mazāk nepieciešams, jo to aizstāja. 40 000 divos gados tik liela efektivizācija, nu, diez vai. Tas nav lauksaimniecības efekts. Tas ir visticamāk Covid, tā ir darba efektivizācija un iespējams vēl kaut kādu blakus faktoru. Es runāju par to, nu, kā sakos, uz priekšu, uz nākotni, vai mēs varam strauji pieaudzēt to. Mm. Nu, vienlaikus, nu, jāsaka, ka bezdarba līmenis arī Latvijā nav tas lielākais, faktiski darbinieki tiek pieprasīti, un darbinieki tiek pieprasīti, un jautājums ir, manuprāt, arī saistīts ar izglītību savā ziņā, ka tiek pieprasīti augstāk kvalificēti darbinieki, un profesionālāki, tas nenozīmē tieši, kā saka, inteliģence, bet arī strādnieku līmenī profesionāli strādnieki, ja mēs nu, tā, lietojam iedzienu strādnieku, tad amatnieki, profesionāļi, tie ir arī tiek pieprasīti, un jautājums, vai mums līdz šim ir bijis tik nu, teiksim, tas tā darbs orientēts, ka tieši arodu izglītība un arodu skolas un vispār skolas ir bijušas nu, veicināts, ka jauniešiem tas ir ļoti populāri. Novērojumi ir dažādi, es redzu, ka ir liela daļa arī nu, tādu iedzīvotāju, kur ir, viņi ir varbūt tās iekrituši tāda vidējo ienākumu slazdā, un bērniem arī domā, gan jau darbu atradīsim un nav jāsaspringst, un tad rodas nu jau citi efekti. Bet, ja jūs man tā jautājat zīmēt, nu, protams, tas būtu saistīts ar to ekonomikas pieaugumu, un, nu, es domāju, tas visdrīzāk būtu tā, ka pāris gadus, varbūt tās šis nākošais gads paliek situācija līdzīga, kāda ir tagad, Jā, mēs arī ar to demogrāfiju, tu precīzāk droši vien jāskatās tā, ka ir. Un tad, ja redz, ka valstī tiek
Nu, pirmkārt, piemēram, tā pati enerģētikas jautājuma nostabilizējas, un tas būs saistīts ar inflācijām un ekonomikas ilgtspēju vispār nostabilizēsies valsts pārvaldes darbs, nebūs korupcijas ļoti lielā mērā, tas to nozīmē, un būs konkurence un ārvalstu investīcijas, un tad pēc gadiem, teiksim, uz gadu 24.–25. patiešām varētu sākties izaugsme. Mēs atgrieztos 19. gada līmenī, jā, vismaz ar 750 tūkstošu nodarbinātajiem kapitāla sabiedrībās. Nu, 19. gadā nekāds tāds ekonomiskais brīnums nenotika, ka pēkšņi, ka, vienkārši mēs redzam, ka bija, ja, nu, arī jāskata, bija jauna valdība, tas arī deva kaut kādas iespējamas, pirmkārt bija stabilitāte, deva kaut kādas cerības, un, nu, un pēc tam, protams, sākās Covid krīze, un mēs tagad arī esam kara situācijā, tas arī savu dos, bet manā ieskatā, ka tad, ja nebūs tādas, kā, tādus, teiksim, katastrofa kā pandēmija, un karš Ukrainā tiks uzvarēts, un tad mēs zinām, ka Latvijā ienāks investīcijas arī no atjaunotnes un noturības fonda no Eiropas Savienības. Mums ir diezgan labi plāni, kā uzlabot arī valsts pārvaldē šo situāciju. Tad tas dos gan darbu, gan efektivizēs darbu, un es domāju, ka tiešām tad uz 24. Gada beigām, uz 25. Gadu varētu mēs sasniegt atpakaļ šo līmeni, bet tad arī ir iespējams straujāk izaugsme. Jo vēl viena būtiska lieta, kas notiks, Latvija šobrīd atkabināsies no nu, tā enkura, kas ir Krievija. Vienlaikus tas bija, Krievija bija, it kā mūs veicināja, kā tur bija tirgus un darba spēks un kaut kāda ekonomiskā apmaiņa. No otras puses tā kavēja ilgtermiņa attīstību un bija neskaidrība tāda. Tā kā Latvija bija ar vienu kāju vienā pusē, nu, mēs jau pārējām pie taktiskās bildes, pie inflācijas un enerģētikas. Nu, ja jau mēs par to runājam, tad varbūt uzreiz var abas bildes noslēgt un tad jau ar pilnu duku stāstīt par programmu. Tur jau ir, manuprāt, tur jau ir ļoti daudz, kas pateikts. Ja Latvija ir eirozonas dalībvalsts, Latvijai inflācija ir 21,3, tie ir restāti dati. Un savukārt eirozonā ir 8,9, un savulaik 21. Gada jūlijā, pēc 20. Gada jūlijā eirozonā ir 2,2. Latvijā eirozonas valstī 2,8. Nu, te kaut kas galīgi neiet kopā, un kā jūs redzat to bildi vispār? Vai mēs 23. Gadā varam būt kaut kur kopā ar eirozonu, pat ja viņiem ir saglabājās tie 8,9% vai vairāk, vai nu mums tomēr tā proporcija būs tur augšā kaut kur? Jā, nu, kā es minēju, es nemēģināšu būt varbūt lielāks ekonomists par tiem, kas ir ikdienā strādā ar mikro un makroekonomikas rādītājiem, bet nu, novērojot arī no darba valdībā un plānojot dažādas stratēģijas, es teikšu, ka Latvijā ar vienu lietu, ar ko saistās šī inflācija, ir arī tas, ka mēs esam tomēr strādājuši pie sociālajām programām, mēs esam domājuši, kā noturēt arī labklājību un Covid laikā šī palīdzība Latvijas iedzīvotājiem un arī uzņēmējiem bija, manuprāt, viena no lielākajām salīdzinoši Eiropas Savienībā. Tas arī varēja radīt šo inflāciju, un šobrīd inflācija varbūt saistīta arī ar energokrīzi, un es nevaru galvot, ka tas kādu laiku arī neturpināsies, jo, manuprāt, valstī ir svarīgi ne tikai sausi noturēt nu, tātad, kad finanšu rādītājs pēc iespējas tādā drošākā attālumā no aizņēmumiem, no inflācijas, bet mēs jau runājām par demogrāfijas situāciju, ka tas šobrīd ir ļoti svarīgs jautājums, lai mums nesākas, teiksim, nu, pretēji manām optimistiskajām rādījumiem vēl viena pretēja kustība, jo tas risks, kas ir saistīts ar enerģētisko krīzi šobrīd, var radīt
pilnīgi pretēji tam, ko es uzzīmēju optimistiskajā scenārijā pie Latvijas demogrāfijas situācijas, ka notiek vēl viens tāds pīķis uz leju mīnusā emigrācijas virzienā, un tad mums būs faktiski neiespējami pierunāt cilvēkus atgriezties, kas jau ir bijuši izbraukuši. Tāpēc, bet, tas var radīt infláciju vai noturēt kādā brīdī. Vienlaiks jums programmā arī rakstīts kredītprocentu likmes un banku komisijas zemākās Baltijā. Kā, kā to panākt? Tas jau arī zināmā mērā kaut kur. Ir saistīts, ja mums vienīgiem visā eirozonā, visur, kur tiek lietots eiro, ir inflācija bez maz vai trīs reizes lielāka nekā no Vācijā vai Francijā, tad skaidrs, ka bankas mums dos lielākus kredītprocents. Nu, mēs nevarēsim aizņemties par to kredītprocentu, jo nauda devalvējās trīs reizes ātrāk. Nu, eksperti izsaka tādu viedokli, ka mums ir ļoti stagnējošs finanšu sektors, banku sektors. Banku sektorā ir faktiski monopolstāvoklis atsevišķām pāris bankām, un ir valdībai jāstrādā pie tā, lai veicinātu, ka arī banku sektorā mums ir lielāka konkurence un ienāk citi finanšu tirgus spēlētāji. Kā to izdarīt? Tas ir valdības politikas uzdevums. Priekš tam ir eksperti, gan būtu jābūt Finanšu ministrijā, Latvijas bankā, Ekonomikas ministrijā, kā strādāt ar šiem jautājumiem. Un tas būtu tieši premjera uzdevums izveidot. Es pat teiktu tā, ka arī šis ir viens no jautājumiem, kas būtu jāveido tāda, kā angliski saka, task force, ja, grupa, kas pārietu no runām pie darbiem, jo runas par to, ka mums ir stagnējošs banku sektors, kas tikai audzē, iziet no tāda sava maksimāli drošās stratēģijas, ekonomika jums neattīstās, tāpēc liksim augstas kredītprocentus, ja liek augstas kredītprocentus, ekonomika neattīstās, un mēs ejam pa spirālu uz leju. Tas ir strateģiski atrisināms uzdevums, bet pie tā jāstrādā. Tad, jā, es gribēju tomēr pievērsties, vai ir kāda prognoze, mēs varam samazināt šo atšķirību starp Latvijas inflācijas rādītāju kaut kādā 23. Gadā un eirozonas vidējo, vienkārši konceptuāli, lai kāds arī būtu eirozonas vidējais, vai mēs varam viņiem kaut cik saprātīgi pietuvoties ar kaut kādiem risinājumiem, jo uzreiz mēģināt atbildēt uz to, ko tad mēs darām citādāk nekā visās pārējās eirozonas valstīs, nu, izņemot Lietuvu un Igauniju. Nu, manā ieskatā es atbildētu uz to, ka veicināt uzņēmējdarbībai labvēlīgu vidi pirmkārt, lai mums šeit rastos ienākumi un darba spēkam būtu, teiksim, kur strādāt. Ekonomiskā aprite, apgrozījums, ja mums ir jāspēj būt konkurējošiem vismaz Baltijā, un otrs ir neskaidrais jautājums, kādēļ es neņemtos prognozēt un teikt, ka nu tā, tūlīt tas inflācija samazināsies, un mums ir skaidra atbilde, ka tas tā arī notiks, jo nu, tas ir viss jautājums ar enerģētiku šobrīd pagaidām, diemžēl, ir atklāts vēl. Un mēs varēsim risināt to tad, kad mēs būsim stabili izveidojuši savu enerģētiskās neatkarības stratēģiju un īstenojuši to. To var izdarīt laikā starp 2 un 10 gadiem, bet to var izdarīt, ja mēs šodien apstiprināsim šo stratēģiju un to sāksim konsekventi īstenot. Pagaidām mēs rīkojamies pēc tāda reakcijas principa un manā ieskatā, nu, šaujam nepareizajos virzienos atsevišķos lietās, un es arī nevaru, man nav gluži atbildes izskaidrojam tieši, kāpēc tas tā notiek. Mm. Tad šajā jautājumā es saprotu, jūs tā kā no prognozēm atturēties. Nu, es atturētos, jā. Nu, tad varbūt var piezīmēt to darbiniekus, lai ir televizorā redzama paliekoša atzīme, kur 25. Gadā jūs aptuveni prognozējat darbinieku skaitu. Jā, nu labi, es protams, prognozēšu. Tās patiešām ir prognozes. Tad aptuveni tajā pašā līmenī, jā, 2030. Jā. Ar
ļoti liela cerība. Tas būtu, jā, turpat jau, kad mums bija tu 800 tūkstoši, jo, ja mēs, kaut kāds 2002. Mums nav... Vairāk bija. Jā, nu es neteiktu, jo tas atskaites punkts varētu būt nu, tas pats 2014. Gads. Nu nav pamata domāt, ka tagad 10 gadu laikā mēs nevarēsim sasniegt šo gadu un no tādu viedokļu. Nu tad ķeramies jau pie konkrētiem piedāvājumiem programmā. Jūs jau teicāt attiecībā to, ka Rīga zaudējis Baltijas metropolis status, un kur viens no tiem jautājumiem ir arī, jums ir... Programmā ierakstīts būvvalžu debirokratizācija. Ko ar to saprast? Jeb tad ir jautājums, cik ilgu laiku un cik atļaujas vajag, lai Rīgā saņemtu būvatļauju, un cik ilgu laiku un atļaujas vajadzīgs, lai saņemtu Viļņā, Kaunjā vai Tallinā. Nu, taču tie dati ir. Jā, es domāju, ka tās jautājums un atbildi ir diezgan nu, īsa, patiešām debirokratizācija. Un tas ir iespēja, to ir iespējams redzēt, ka tiešām Babītē var uzbūvēt objektu par daudziem miljoniem viena gada laikā, saņemt visas atļaujas un uzbūvēt. Un Rīgā tas ir, nu, praktiski mēs iestrēkstam. Tas nozīmē, ka ir procesu neefektivitāte. Un tas ir praktiski risināms jautājums. Turklāt, ja ir... Ja mēs redzam, ka ja kāda no pašvaldībām norāda, ka viņam ir problēmas likumdošanas jautājumos, tad šī saime ir parādījusi pat un tieši uzņēmējdarbības jautājumus, ka mēs varam risināt jautājumus diezgan zibenīgi, ja pusgada laikā var vajadzīgie likumi būt uzlaboti, bet es saredzu, ka te daudz, kas ir no darba organizācijas. Nu, un arī iespējams jautājumi, kas nu, ar korupciju saistīt ir, jo ja Rīgā saka, ka mums ir daudz pieteikumu un mēs netiekam galā, nu tad paņemiet darbiniekus. Bet jā, varbūt, nav skaidrs. Varbūt, kad ir cita risinājums, es atvainojos, nevajag pašvaldību būvvaldes izveidojumu vienalga, kas mums tā valsti ir, būvvalde vai kā viņa sauc, visi valsts, un vienkārši, ja ir pieteikumi no Rīgas, skat no Rīgas ir pieteikumi, es atvainojos no, nu, no Ērļiem, tad skatam no Ērļiem vai no Liepājas, tad skatam no Liepājas, un tad nebūs tas jautājums, ka Rīgā ir daudz, un es nezinu, kādā citā vietā tur varbūt ir viens vai divi pa visu gadu. Varbūt, ka tad ņemam to valsts savās rokās ņem, un tad... Tāda situācija. Varbūt, ka tas ir risinājums. Nu, jūs minējāt diezgan līdzīgu risinājumu, kā tiesās ir risināt šis jautājums, lai ātrāk lietas izskatītu. Tad mēs patiešām, man liekas, es biju iepriekšējā termiņā ministras 13. Gadā, un mēs pieņemam tādu risinājumu, ka var lietas sūtīt, skatīt, Rīgas lietas skatīt Rēzeknē un otrādi. Tas ir risinājums. Nu, tas būtu ekonomikas ministrijas eksperta piedāvājums, vai viņi saredz to, un pašvaldību piedāvājums. Es tomēr saskatu, ka pašvaldībās arī var efektīvi strādāt. Bet ja tas ilgstoši uzreiz... notiekās, un tas nav, nu tas ilgstoši, kā jau jūs minējāt, tas nav ne vakar, ne šodien. Tas patiešām ir ilgstošs jautājums. Nu, tas ir ilgstoši neatrisināts jautājums. Un vienīgi es minētu, ka tomēr es zinu, ka ir pašvaldības, kas efektīvi risina, un ir pašvaldības, kas to neprot efektīvi risināt, tātad tas liecina, ka tā problēma ir mazāk likumos, bet vairāk konkrētās pašvaldības nu, tādā darboties spējā. Vai valstī ir jāatņem iespēja un nu, jāveido kaut kāda tik centralizēta valsts, ka pašvaldībām mēs atņemam funkcijas, Nevienmēr tas ir labākais risinājums. Es saredzu tieši daudz ko arī, ka funkcijas mēs deleģējam iedzīvotājiem lielākam, pēc iespējas lielākā mērā arī attālināti deleģējam tās tiesības. Viņi iemācās kompetenti risināt jautājumus. Ir vairāk cilvēku, kas to var risināt. Un ja mēs sakoncentrējam tagad valsts rokās pilnīgi visu, tas var arī nebūt efektīvi. Bet tāpēc tas ir viens no virzieniem, un tas ir ekspertiem būtu jāizsver. Jūs vēl vienu lietu minējāt 50 tūkstoši jaunu mājokļu reģionos un Rīgā kaut kāda veida valsts programma, tas ir kaut kāds līdzfinansējums, jo nākošais ir otrā līmeņa pensiju uzkrājuma, kā garantija pirmai mājokļu iemaksai, nu labi, vai ir iespējas steidzam veselības problēmu risināšanai, tad to otrā līmeņa pensiju fondu atļaus, nu tātad jebkuram izmantot viņu vienreiz, tāpat kā Igauņa ļāva, vai tas tomēr ir mazliet kaut kas cits? Tas ir mazliet cits, jo mēs tieši norādījām, ka tas ir kā garantija tieši mājokļu iegādei varētu būt, un vēl viena programma varētu būt,
kā tad altuma programma jaunajām ģimenēm, kas jau vispār pastāv šobrīd, un tā, manuprāt, ir attīstāma programma, tad atviegloti vai ar noteikumu ar garantēšanu tieši jaunām ģimenēm, kas vienalga Rīgā, Valmierā vēlas uzsākt savu dzīvi. Tas ļoti daudz ko nozīmē demogrāfijai un arī darba spēkam uz vietām. Mēs lēnām to vai mēs laikam. Es gribētu, ka tu pajautā par tiem termināļiem un to būvniecību, jo tas ir enerģētikas jautājums. Un... Pavisam nesen valdība lēma par to, kad būs arī Latvijā sašķinētās gāzes terminālis. Jūs esat savā programmā ierakstīšu, ka tas būs divu gadu laikā. Nu, pagaidām viss tās prognozes ir tādas, kas tas varētu būt divu gadu laikā, bet tas termināls būs un kāpēc šo lēmu nevarēja pieņemt. Nu, 1. Martā šogad. Manā ieskatā, ka šis lēmums bija jāpieņem vai nu pirms 11 gadiem, jo toreizējais Eiroparlamentārietis Krišānis Kariņš izteicās jau, ka terminālis ir nepieciešams. Vai nu to vajadzēja pieņemt 2014. Gadā tajā brīdī, kad citas valstis, gan Lietuva, gan Igaunija jau saprata, un savus risinājumus meklēja. Latvija nerisināja šo, atteicās un novilcināja šo jautājumu. Es tur saskatu ļoti tuvu jautājumam par valsts nodevību. Vai nu tā ir bijusi korupcija, vai nu tā ir bijusi absolūta neizpratne, jo Latvijai nav piegāža alternatīva izņemot Klaipēdu un Krieviju. Un ja Klaipēdē šobrīd notiek nedod Dievs kaut kādas tehniskas problēmas, starp citu tādas ir bijušas pasaulē, arī Amerikā, tad vienīgais, kas atliek Latvijas premjeram, ir doties uz Krieviju pie Puķina un lūgt piegādāt. Jo Latvijai vienīgā stabilā elektrība Latvijā ir TEC 2, un tur elektrība ražo ar gāzi. Tas ir tas, kas izveidots. Mums nav citas alternatīvas tādēļ, kā būvēt savu neatkarīgu piegādes nu, vietu, LNG termināli, kaut vai vairākus. Ir brīnums, kāpēc nav bijis izsludināts vismaz 14. Gadā konkurss, kur var no visas pasaules pieteikties, un Latvijas valdība var tenderī izvēlēties labākos risinājumus. Kāpēc šāds lēmums nevarēja tikt pieņemts 25. Februārī, vienlaikus dodot uzdevumu siltumapgādes uzņēmumu maksimāli pāriet no gāzes uz šķeldu, atļaut kurināt to pašu kūdru, jaukt pie šķeldes, izmantot tos pašus atkritumus, nu kuriem ļaut tehnoloģijas. Vienlaikus uzdot par uzdevumu, atvainojas aizsardzības ministrija, rīt no rīta sākt savienojumu ar Inčukalnu pazemes gāzes krātu un pateikt, ka terminālis būs tur. Tas ir Latvijas nacionāla interešu objekts. Šobrīd ir ārkārtas tālāk. Kāpēc šāds lēmums netika pieņemts? Es tur saskatu kaut kādu korupcijas jautājums, jo šādu uzstādījumu esmu stādījis gan 2019. Gadā, gan valdības protokoli man neļaus samelot. Ja kāds vērsīsies, ka es saku nepatiesību, tad varēs apskatīties valdības protokols. To teicu pagājušā gada septembrī, oktobrī, decembrī uzdevu jautājumu, kāpēc enerģētiskās apgādes stratēģijā nav nekas runāts par neatkarīgu LNG termināli. Un kolēģi no citām partijām, izņemot konservatīvie, sēdēja ar nodurtām galvām un neatbildēja man vienkārši neko. Tad ir tikpat labi. Protams, tajā brīdī, kad sākās karš, arī tad vēl nebija ātrās atbildes, ka tas tā būs, bet jautājums tika, nu, beidzot saprat, ka nav citu variantu tajā brīdī, kad Tautsaimniecības komisijā Saeimā tika pieņemts priekšlikums atvienoties no Krievijas gāzes vada. Un tajā brīdī, ņemot vērā, ka vienīgā elektrība Latvijā stabilā ir TEC 2, un to ražo ar gāzi, mums iestājās strupceļš. Nu, pata situācija. Pilnīga situācija, bet tā noskaidrojās, ka šobrīd tas mums ir galvenais. Es vēl varu parādīt, starp citu, katru dienu ir statistika. Jā. Vienas fakts ir, mēs redzam, ka tas ir par elektrības piegādēm. Somijai, Igaunijai ir savienojums ar Somiju, Lietuvai ir savienojums ar Zviedriju, Latvijai nav savienojuma elektrības nekāda.
Un te ir dati par to, kādā veida elektroenerģija, kad un cik daudz tiek ražota un padota. Tātad, lūk, 260 megawatt ir imports. Pamata, ko mēs piegādājam, tātad no kā tiek ražota, tas ir gāze. Un hidroenerģija, tieši uz šodien, šodien, tas ir šodien 11. Dati, hidroenerģija ir nula, jo tādi enerģijas piegādes avoti kā hidro un atjaunojama enerģijas avoti saule un vējš ir nestabili. Ja, vējš arī var nebūt mēnešiem. Kāpēc valsts tie ir jāiegulda miljards vējā? Tas patiešām var izrādīties, ka tas ir miljards vējā. Mūsu uzskats ir, ka šādi atjaunojama enerģija resursi un, tā, un citas, nu, faktiski šādas lietas, ir jānodrošina privātiem investoriem. Valsti ir jārada iespējas nodrošināt pieslēgumu, nodrošināt jaudas, bet tas ir jābūvē privātiem investoriem. Tad ir vislabāk darbojas tirgus ekonomika. Valsti ir jāiegulda strateģiskos objektos, kā atomelektrostacija, ko bez šaubām privāti investori visdrīzāk nevarēs un negribēs, nespēs realizēt. Bet, nu, teiksim, tas pats miljards ir jāiegulda tādā. Kurā gadā, jūsprāt, tā varētu būt atomstacija pie mums Latvijā? Ja mēs sāksim kavējoties ar to nodarboties, nu, 5-10 gadu laikā tas ir iespējams, bet līdz tam, ja mums ir LNG termināls, mēs sevi nodrošinām ar stabilu elektroenerģiju un starp citu Rīgā arī ar siltumu, ar TEC2 palīdzību, stabili piegādājot elektroenerģiju no šī un, protams, arī atjaunojami resursi, mēs nedaudz no saules nākam.